Juris Rubens, cilvēks ar patiesi plašu pasaules redzējumu. Katolis, kurš kļūst par luterāņu mācītāju un savās praksēs izmanto dzenbudistu meditācijas. Jūsu reliģiskā piederība vai pārliecība? Visa veida pornogrāfiskās attīstības un seksuālo, teiksim, seksuālo fantāziju augstākais punkts, nu, apmēram tad, kad nu, es visu esmu izsteigājis, tad es tagad mēģinu iet tur, bet tā tas nav. Ko teica jūsu ģimene? Es neesmu audzināts reliģiski savā ģimenē, bērnībā. Daudz cilvēki no sabiedrībā populāriem ir trāpījuši čekas maisos. Es tur satiku Dievu, tādu labvēlīgu, lielu klātbūtni. Brulē ar Horenu. Jūsu reliģiskā piederība vai pārliecība? Nu, es atbildēju tā, ka es sekoju gudrības tradīcijai tās kristīgajā versijā. Šobrīd jūs neesat garīdznieku amatā? Nē, šobrīd nē. Un cik sen tas jau tā ir? Nu jau, es domāju, būs 3 gadi. Kā ir mainījusies jūsu dzīve? Nu, ir grūti iezīmēt tieši kaut kādas pārmaiņas beidzamajos 3 gados, jo es faktiski jau kopš 2012. Gada neesmu draudzes mācītājs. Es esmu darbojies meditācijas namā un tur vadījis programmas. Protams, tur ir bijuši arī daži dievkalpojumi, kas ir jānotur. Bet līdz ar to tie pēdējie 3 gadi nu, nav tā kā iezīmējušies ar kaut ko ļoti īpašu. Protams, nu, ir vērtīgi palūkoties uz dzīvi no parasta draudzes locekļa perspektīvas. Tas vienmēr ir ļoti interesanti, tā kā, ja mēs izmantotu bāru par piemēru, tad būtu tā kā otrā pusē, nevis tā pusē, kur saņem dzēriens, bet tā kur laika. Laiku pa laikam vispār ir labi mainīt puses. Ja cilvēki aizķerās pārāk ilgi vienā pusē, tad viņi nepamana, ka pilnīgi visu viņi sāk skatīt no tās vienas puses perspektīvas un aizmirst, ka ir vēl otra puse, nu kādreiz vēl trešā un ceturtā. Mēs jau te bieži arī mūsu raidījumā esam sprieduši par to, ka mums ļoti tomēr patīk izvēlēties tā kā tādu vienu taisnību vai vienpusēju domāšanu. Kā jūs uzskatiet, vai tas mums ir tā kā padomi, varbūt tas sloks, kad bija tā kā viena taisnība, un tad vai nu jūs esat ar mums vai nu pret mums? Es domāju, ka noteiktā attīstības posmā cilvēkam vajag atrast savu līniju. Tas ir skaidrs. Tev vajag izveidot savu identitāti. Bet man liekas, ka ir kāds cits attīstības posms, un pie tā mēs nonākam, ja mums veicas dzīves vidū, kur mēs sākam šķīdināt tās robežas. Un varam palikt pie savas pārliecības, un vienlaikus priecāties par to, ka ir iespējams dažādas citas perspektīvas, kā var palūkoties uz dzīvi, ka tas bagātina mūsu skatījumu. Un es domāju, ka normāli, pie normālas attīstības tā vajadzētu notikt cilvēkam. Ja mēs iesēžamies vienā perspektīvā, iespējams, ka tas liecina par iestrēgumu pirmajā dzīves daļā. Kā no tā tikt vaļā? No vienas puses, mums ir jāciena katra cilvēka liktenis, varētu formulēt tā. Katra cilvēka īpašais dzīves ceļš. Stingri ņemot, tas nav stāsts par to, ka kāds cilvēks atnāk pie otra cilvēka un pasaka, kas viņam jādara. Īstenībā man pašam ir jāmācās atklāt savu likteni. Un tas ir īstenībā varbūt tas paslabākais formulējums, kā varētu sacīt. Atklāt. Tas tur iekšā kaut kur ir tā līnija, atklāt, pamanīt. Un tā labākā palīdzēšana ir palīdzēt otram pašam atklāt savu aicinājumu. Un līdz ar to nav tā, ka varētu kaut kādu tādu universālu vienu maksimu attiecināt uz pilnīgi visiem cilvēkiem, jo mēs esam dažādās stadijās. Mums ir dažādi dzīves uzdevumi, dažādi likteņi. Un es domāju, ka cieņa pret cilvēka īpašo ceļu, tā ir ļoti būtiska lieta, ļoti būtisks princips, lai attiecības varētu būt autentisks.
tas varētu palīdzēt mums neieslīgt tajā vienā patiesībā? Nu, kā jau es sacīju, tā viena patiesība ir vajadzīga vienā dzīves daļā. Un tas nenozīmē to, ka cilvēkam nevarētu būt viņa pārliecība. Katram ir vajadzīga viņa pārliecība. Protams, tas nav tāds stāsts, ka ideāls būtu tāds totāls relativisms. Nu, vai ne, nekas nav skaidrs. Katrs dzīvo kaut kādā savā orbītā, un mēs tā kā taustamies pa miglu. Es domāju, ka tā gluži nav. Ir orientieri, ir noteiktas vērtības, kuras mēs varētu saukt kā tādas universālas vērtības. Bet vienīgais tas jautājums ir, ka mums katram ir tā kā jāaiziet cauri noteiktām attīstības lokam. Un tas, ko mēs kādreiz darām, mēs mēģinām sagaidīt no cilvēka, kurš ir vienā attīstības stadijā, kaut ko tādu, kas varbūt tam cilvēkam vienkārši ir grūti, un tad tas cilvēks paliek dusmīgs vienkārši, vai ne? Nu, tas būtu tā kā no piecgadnieku un daudz vecāka tā dara, vai ne, ka viņi no piecgadnieka sagaida kaut ko tādu, ko normāli var dabūt 12-gadnieks, un no 12-gadnieka kaut ko tādu, ko 20-gadnieks knapi var izdarīt. Īstenībā tas nepalīdz, vai ne? Un bieži vien mēs aizmirstam to vienkāršo patiesību, ka, piemēram, stāv blakus 2-40-gadnieki. Un viņi ir pilnīgi, nu, sacīsim, ļoti līdzīgi. Un varētu likties, ka tur arī tam saturam vajadzētu būt līdzīgām. Bet mēs saprotam, ka tas saturs var būt ļoti atšķirīgs. Saturs var īstenībā atšķirties tieši tāpat kā 5-gadnieks no 12-gadnieka. Un es to nerunāju tikai tādā vienkāršotā, nu, triviālā tāda attīstības nozīmē. Nezinu, ka kāds cilvēks ir izlasījis vairāk grāmatas, bet tas cilvēks varbūt nonācis pie lielāka iekšēja plašuma un, nu, palicis iestrēdzis kaut kādā šaurībā. Un tas sarežģītais ir tas, ka attīstība var notikt tikai tad, ja pats cilvēks to kaut kādā veidā vēlas. Tu to nevari panākt ar, nu, teiksim, uzbrēcieniem no ārpuses. Nu, tad īstenībā visas diktatūras jau būtu sen, vai ne, pilnveidojušas pasauli, pa savam, protams, vai ne, un visi jautājumi būtu atrisināti. Bet tas sarežģītais vienmēr, ka tai vēlmei, tai motivācijai ir jārodas tevī. Kas būtu tās universālās patiesības, kuras mums vajadzētu likt aiz auss un ielāgot visiem neatkarīgi no mūsu tā ceļa? Jā, nu, kristīgajā tradīcijā tās universālās patiesības var izsacīt divos vārdos. Un es saprotu, ka es tagad pateikšos divus vārdus, ka tie ir ļoti novalkāti vārdi, un daudziem cilvēkiem tie liekas, nu, neko nepasakoši vai sadusmojoši viņus. Bet tā ir mīlestība un pazemība. Un es tūdaļ mēģināšu paskaidrot, ko es ar to domāju. Pazemība nozīmē vienu ļoti būtisku atziņu, ka varētu tā gadīties, ka es visu nezinu. Varētu tā gadīties, ka manā perspektīvā ir robi. Jā, man ir mana pārliecība, bet varētu tā gadīties, ka kaut ko es tur nepamanu. Un tas nozīmē, ka lai cik es, nu, kā lai es saku, atbilstoši savai pārliecībai izsaku kādu spriedumu par kaut ko, es veselīgi relativizēju sevi, jo enu sazin, varbūt, man tā šobrīd izskatās, bet varbūt es kaut ko nepamanu. Un pazemība ir tas veselīgais atskaites punkts, kurš atgādina tādu vienkāršu patiesību cilvēkam, ka es neesmu Dievs, es neesmu tā kā visu šo radījis. Lai arī man liekas varbūt, ka es te tā visu to ļoti labi saprotu, bet nē, vai ne? Un pazemība tas nozīmē, ka es nelietošu nežēlīgi radikālus slēdzienus pasaulē pret cilvēkiem. Un otra lieta – mīlestība. Jā, tur var būt visādas gradācijas, un mēs varam runāt par mīlestību tādā, nu, ļoti plašā, dziļā nozīmē, kas apraksta cilvēka, nezinu, dziļāko iespēju, dziļāko dzīves mērķi vai piepildījumu. Bet varētu sākt varbūt ļoti vienkārši. Tas nozīmē labvēlību. Nu, sāksim to, nu, tādu labvēlību pret citu cilvēku. Tā ka, nu,
man var nepatikt otrs cilvēks. Un man var vispār, ka viss krist uz nerviem, kas tajā cilvēkā ir un kā tas cilvēks izpaužas. Bet tas cilvēks ir cilvēks. Un es atceros, un tad ir svarīgi atgādināt sev to principu, kas ir viens no bibliskiem principiem. Nedari otram to, ko tu negribētu, lai dara sev, tev. Un faktiski es varētu teikt tā, ka šis viens teikums, ja to tā īsti apdomā un pielieto, ir pilnīgi pietiekams. Ja pirms katras rīcības es sev pajautātu, vai es gribētu, lai šādā pašā veidā kāds izturētos pret mani. Tas tās labs eksāmeni jautājums vai ne sev. Tas ļoti labi izbalansētu lietas un kādreiz mazliet mūs tā kā nosēdinātu uz zemes. Un mēs varētu varbūt tā kā, nu, skaidrāk uztvert to noslēpumaino pasauli, kas nekad līdz galam nav saprotama, vai ne? Redz, ir ļoti grūti runāt par tādām universālām patiesībām tādā galīgā nozīmē, tādā kastītes nozīmē vai formulējuma nozīmē. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs visu laiku augam, mēs attīstamies. Tas nozīmē, ka vienā manā attīstības stadijā vienu un to pašu es noformulēju vienā veidā, un tad es piepeši nonāku pie lielāka un plašāka redzējuma, un piepeši es jau to varu noformulēt kaut kā savādāk. Līdz ar to, no tie apraksti, kas der vienā attīstības stadijā, ir nepilnīgi kādā citā attīstības stadijā. Un šī iemesla dēļ, starp citu, rodas lielākā daļa konfliktu starp cilvēkiem. Bieži vien jau stāsts nav, nu, piemēram, ir ļoti daudz konfliktu šajā pasaulē par Dievu, vai ne? Skaidrs. Bet es atļaušos sacīt, ka ļoti maz no šiem konfliktiem pēc būtības ir par Dievu. Bet pēc būtības tie ir konflikti par manu Dieva izpratni un tavu Dieva izpratni. Tur cīnās divas izpratnes, divi koncepti. Un tajā brīdī, kad tā cīņa uzņem apgriezienu, ar Dievu tur vispār vairs nav nekāda sakara. Dievs ir viens. Un ja mēs pieņemam, ka Dievs ir viens, tad mēs nonākam pie jautājuma, bet reliģijas taču ir tik daudz. Un kāpēc šīs te reliģijas, tas, kam jūs tikko jau pieskārāties, vēl izdomā konfliktēt savā starpā, vai tā nav tāda vienkārši savas grēkošanas attaisnošana ar kaut kādiem augstākiem spēkiem? Mums tāda pieredze ir cilvēces vēsturē. Es mēģinātu aprakstīt to tādos divos līmeņos. Viens līmenis ir pieredzes līmenis, respektīvi, vai es kaut ko patiešām esmu piedzīvojis. Un faktiski garīgums dziļākajā nozīmē ir stāsts par pieredzi. Visi lielie sakrālie teksti ir dzimuši no noteiktu cilvēku pieredzes, kuri vēlāk šo pieredzi ir pierakstījuši. Bet lai tā nepazustu, lai to varētu nodot citiem, tā ir ļoti svarīga pieredze. Bet tad var nākt kāda cita paudze, kura ļoti respektējošā veidā izlasa šos tekstus, bet viņiem šķiet, ka ar to pietiek. Bet faktiski, lai es varētu šos tekstus saprast, man īstenībā būtu jānotnāk pie tās pašas pieredzes, no kuras šie teksti ir tapuši. Citiem vārdiem, tie teksti mēģina palīdzēt cilvēkam nonākt pie noteiktas pieredzes. Bet tas ir sarežģīti, tas ir izaicinoši. Un tas ir izaicinoši tāpēc, ka visas garīgās tradīcijas tāpēc runā par tādu, nu, pagriezienu vai apgaismību vai otro piedzimšanu. Kāpēc? Tāpēc, ka pieredze ļoti būtiski tevi maina. Un tas ir ļoti būtisks pagrieziens, un bieži vien dramatisks pagrieziens, sāpīgs pagrieziens, negaidīts pagrieziens. Izrādās, ka liela daļa no tā, ko tu domāji, tās ir tavas ļoti dziļas atziņas, ir muļķības. To īstenībā ļoti nepatīkami pieņemt. Un šī iemesla dēļ pieredze no vienas puses cilvēkus fascinē, no otras puses biedē. Jo atkal pie kaut kādas burta patiesības šķiet palikt diezgan vienkārši. Un tāpēc tur ļoti ir attīstījusies, man liekas, katrās reliģijās tā aprakstošā daļa, ka cilvēki mēģinoši aprakstīt un definēt un paskaidrot un sistematizēt. Un tam ir jēga. Protams, ka tam ir jēga. Bet vienmēr vajag atcerēties, ka aprakstošā daļa ir sekundāra. Tā primārā daļa ir tā pieredzes daļa. Un tas, ko es esmu pieredzējis, arī sastopot, kā jūs sacījāt, dažādu reliģiju cilvēkus, dažādos kontekstos, tad, kad
sastopas divi cilvēki ar noteiktu dziļu pieredzi, ir kaut kas, kas momentā pārmet tiltus. Un šis cilvēks varbūt no citas reliģijas. Un piepieši tu kaut ko atpazīsti viņā, un viņš kaut ko atpazīsti tevī. Savukārt, ja šīs kopīgās pieredzes nav, nu ko mēs varam darīt? Mēs varam apsēsties viens otram pretī, nezinu, es esmu kristietis, tur šeit ir budists vai nezinu, hinduists. Musulmanis. Un mēs varam ņemt katrs savu grāmatu un teikt, kā jūs formulējat šo? Nu, mēs sakam, ziniet, ka Dievs ir tāds un tāds. Bet mēs atkal sakam, ka viņš ir kaut kāds citāds. Nu, sacīsim tā, manuprāt, jūsu formulējums ir nepareizs. Nē, jūsu formulējums ir nepareizs. Nē, mēs zinām, kā formulēt. Ja? Un šajā veidā notiek tā iestagnēšana. Un kas ir pats trakākais, ka cilvēki uzskata, ka šāda veida, nu, teiksim, darbība ir ļoti laba, ļoti nozīmīga. Ļoti apsveicama. Dievam ļoti patīk šis, vai ne? Un ka es tā kā kaut ko te aizstāvu. Bet vienīgais, ko es aizstāvu, ir savs priekšstats. Un te ir, nu, tā lielā un dramatiskā lieta, kas stāv visu garīgo tradīciju kodolā, pieredzīsta gandrīz vienmēr. Uzspridzina līdzšanējos priekšstats. Un tas ir ļoti izaicinoši, ļoti skaists un ļoti atbrīvojošs piedzīvojums. Bet tā ir garīguma dziļākā būtība. Un tad, ja mēs nonākam pie šīs pieredzes, tad, es domāju, brīnišķīgi, mēs sākam saprast tekstus. Ir skaidrs, ka jābūt arī kaut kādām vizuālām izpausmēm arī reliģijai, ir noteikts dievkalpojuma kārtības. Viss ir kārtībā, bet tas viss ir atvasināts, jo pamatā ir tā pieredze. Nu, jeb lietojot varbūt tādu vienkāršu, bet varbūt tas nemaz nav tik vienkārši apzīmējums, pieskāriens dievam vai dievišķiem, vai tu esi saticis šo noslēpumaino realitāti. Un tad no šī pieskāriena rodas viss pārējais. Un katram tas pieskārnis mazliet ir atšķirīgs, vai ne? Tas tāpatās, kā mēs runājam par to, ka mēs mīlam, bet katrs mazliet atšķirīgi, vai ne? Un katram ir mazliet tas savādāk. Un vienlaik, un tomēr, ja tā mīlestība tur ir, tad es domāju, cilvēki, divi cilvēki, kas ir mīlējuši vai mīl, varētu kaut kā viens otru saprast. Kurā brīdī rodas tas bīstamais radikālisms, tas, kas mums liek, nu, es nebaidīšos no šiem vārdiem, pavērst beigās ieroci vienam pret otru? Tajā brīdī, kad mans egoisms rafinētā veidā instrumentalizē manu garīgumu. Un principā nevis garīgums vada mani, bet mans ego sāka vadīt garīgumu un izmantot savām vajadzībām. Un tā rokāda notiek tik nemanāmi, vai ne, ka tu to pat kādreiz nevar pamanīt. Tās ir tādas, iespējams, pašas bīstamākās lamatas, kur, nu, nezinu, es, kur cilvēks, piemēram, saka, nu jā, es no sirds esmu mēģinājis, nezinu, sekot Dievam tā, kā es saprotu. Un, nu, es to esmu darījis kaut kādus gadus. Man ir kaut kāda priekšstati galvā. Un vienā brīdī tad tas varētu nozīmēt, ka mani priekšstati, vienlīdzības zīme, ir Dievs. Visi, kas ir pret maniem priekšstatiem, tātad ir pret Dievu. Tātad aizstāvot savus priekšstats, es aizstāvu Dievu. Es daru viņam milzīgu pakalpojumu, lai gan es domāju, ka Dievam varbūt nevajag tādas mūsu aizstāvības. Ja? Tas tā ir, nu, ir jaunajā derībā viens tāds notikums aprakstīts, kā neilgi pirms Jēzus krustā sišanas, ka viņš tiek apcietināts, viens no viņa mācekļiem, Pēters, mēģina viņu aizstāvēt. Viņš izdara, un tā aizstāvēšana izpaužas tā, ka viņš ar zobenu nocērt vienam no augstā priestera kalpiem ausi. Ja? Un tas tā, nu, tā ironiski parāda. Nu, tā mēs varam Dievu aizstāvēt. Nu, ja kas? Mēs varam, nu, kādam nocirst ausi vai kādu sakropļot. Un īstenībā no tā nav nekādas jēgas. Juri, jūs esat unikāls šeit mūsu Latvijas kontekstā pilnīgi noteikti ar to, ka jūs kā kristietis, kā garīdznieks esat pētījis un arī aprakstat savās grāmatās citas reliģiskās tradīcijas, kas varētu būt tā, ka kādam varbūt liekas, ka nē, ko tu mēs te apdraudēsim, prieš kam mēs skatāmies, ko tie citi.
mums jāskatās uz sevi. Kā jums tas izdodas starp divām bezgalībām jūs jaunā grāmata? Man šķiet, ka lai tu varētu autentiskāk uztvert pats savu tradīciju, ir labi palūkoties uz savu tradīciju arī no citas perspektīvas. Es esmu mācījies meditāciju pie viena izcilu meistera, kas ir jezuītu mūks. Viņam no jau ir 85 vairāk gadi. Niklaus Brančens, kas ir, nezinu, vismaz 20 gadus nodzīvojis Japānā un praktizējis dzenbudismu un ir arī vienlaikus dzenbudismu meistars. Tātad vienā personā – jezuītu mūks, autorizēts katoļu priesters un dzenbudismu meistars ar apstiprinātu apgaismību. Un viņš brīnišķīgi mēdza sacīt par to apmēram tā. Es nonācu pie dzenbudisma ne tāpēc, ka es būtu vīlies kristietis. Ne tāpēc, ka man kristietībā kaut kas pietrūkt. Zin, kā manā reliģijā tur kaut kas nav. Un tad es tur skatos pa maliņām. Tur ir kaut kādas egzotiskas lietas. Apskatīšos, paganīšos pa tām ganībām. Viņš saka, es principā visu, kas man ir nepieciešams manā izaugsmē, brīnišķīgi varu atrast savā reliģijā. Bet man ir svarīgi, dzīvojot šajā pasaulē, kurā ir dažādi citi cilvēki ar citiem redzējumiem, palūkoties kaut kā no viņu perspektīvas uz sevi. Un tā skola, kur viņš nodibināja Lasāla kondemplācijas skola Via Integralis, ko es arī esmu absolvējis, tā māca meditāciju no divām perspektīvām. No kristīgās perspektīvas un no dzenbudisma perspektīvas. Respektīvi, tev ir ļoti dziļi jāiedziļinās kristīgajā mistikā un kristīgajā paradigmā un dzenbudisma mistikā un paradigmā. Un tas palīdz tev pamanīt to, kas tavā reliģijā ir kultūras un laikmeta noteikts, un kas ir autentiskās lietas. Un katrā reliģijā ir kaut kas, kas ir noteikts no kultūras un laikmeta, vai ne? Tas ir līdzīgi kā, kristīgie misionāri pirms 400 vai 500 gadiem braukāja apkārt pa pasauli, un tad viņi aizbrauca uz Āfriku, vai ne? Un tad pirmā lieta bija tāda, nu kā jākristianizēt cilvēkus? Jāiemāc uzvilkt balts krēkls un šlips, vai ne? Un tāda pirmā lieta, vai ne? Tad tīrākā lieta. Kultūras štampu, vai ne? Ne nekāda dejošana, bet tiem vai ne, melnādainiem viņiem patīk kustēties, jo ne, baznīcā nevar kustēties. Tur ir jāsēž kā stīvam, kā svecē, kā anglis tur sēž, vai ne tā, neelpojot. Un tad tu mēģini ne jau tikai kristietību pasludināt tur tiem cilvēkiem, bet ielikt viņiem pilnīgi svešā kultūras rāmē, kas principā tiem cilvēkiem ir traucējoši. Un beidzamajos tikai varbūt kādos 100 gados ir saprast, ka klau, bet kultūras ietvars katram būtu pilnīgi savādāks. Un nezinu, vai ķīniešiem nepietiek ar to, ka viņiem ir Konfūcijs un Lao Tse, ka neobligāti būtu viņiem jānes Aristoteles un Platons kā pamatprincipi, piemēram, daudziem vēlāk kristīgās teoloģijas dogmātiem, vai ne? Un tas stāsts ir par to, kādā veidā atpazīt šos te kultūras uzslāņojumus, kuri tik ļoti dziļi ieiet mūsos, ka mēs tos nepamanām, no tā, kas ir autentiski garīga pieredze. Un lūk, mana pieredze ir tā, ka ir labi paskatīties uz savu tradīciju vismaz no diviem skatu punktiem. Un tas, ka es varu palūkoties uz kristietību no dzenbudisma perspektīvas, es domāju, var mani darīt par labāku kristieti. Bet būtu daudz cilvēku, kur iebilst un teiktu, nu kā tad tā? Mēs taču esam kristieši. Priekš kam mums kaut kāds dzenbudisms? Es tagad kā piemēru. Jā, un protams, atkal atkarībā no, kā mēs sākām mūsu sarunu, cik svarīgi ir cienīt cilvēku likteni, cilvēka dzīves ceļu, cilvēka dzīves uzdevumus. Ir daži cilvēki, kuriem patiešām to nevajag. Skaidrs, kuri var brīnišķīgi nodzīvot dzīvi bez tā. Un te mēs nonākam pie tāda
pie tās sarežģītās autentiskuma tēmas, vai ne? Respektīvi, es neesmu pie daudziem savas dzīves, nezinu, atklājumiem vai pagriezieniem nonācis ziņkārības pēc, bet tāpēc, ka tad iekšēja nepieciešamība un iekšējs draivs vai vilkme tevi virza tai virzienā. Un reizēm tu iekšēji saproti, ka tas nav ļoti komfortabls, un reizēm jau, vai ne, tavā āda un tavs ego sajūta, ka tas ved tādos nekomfortablos potenciālos konfliktos, no kuriem cilvēciski ļoti gribētu uz izvairīties. Bet ir iekšēja sajūta, kurai tu vari nepaklausīt, bet tu nejūties labi. Tu jūties, nu, teiksim, kā cilvēks, kuram ir spārni, bet kurš ir izvēlējies nelidot. Un tāpēc tas lielais jautājums ir atkal, ne jau visiem ir jādara kaut kas viens. Un cienīsim dažādu cilvēku likteņus, viņu dzīves uzdevumus, kas atšķiras, bet cienīsim arī to, ka ir cilvēki, kurus viņu dzīve vai liktens vai uzdevums spiež iet jaunus ceļus. Un nu, tu nevari no tā īpaši izvairīties. Es tiešām domāju, ka ja mēs pārāk daudz izvairamies vai pārāk ilgi izvairamies no sava dzīves uzdevuma, tad tas nenāk par labu mums. Nu, tas ir kā, ka tu mēģini apstāties pret tādu milzīgu straumu, vai ne? Un tu saproti, ka tā strauma tevi nes kādā citā virzienā. Tā kā es neesmu nonācis ziņkārības pēc pie šīm lietām, bet vienkārši dzīves ceļš mani ir aizvedis. Tā kā, nu, tu spērs pirmo solīti A, nu, tālāk ir B un C. Tu pat nevar iedomāties, kur ir M. Un pilnīgi nevar saprast, kur ir V, vai ne? Tu vienkārši ej, un katrs nākamais solīts, ja tu centies būt atvērts, tam procesam tevi virza un tev atver kādas jaunas durvis. Un tāpēc tas, ko es pavisam noteikti varētu katram ieteikt, mums nav jāskatās uz malām un jāpielāgojas kaut kam. Nezinu, šis cilvēks interesējas par dzenbudismu, lasam visu par dzenbudismu. Nē, tas tev to nozīmē. Nē, šis cilvēks lasa arī par islām. Nē, kāds cits, teiksim, tur lasa par Amazonas šamaņiem. Pajautā, kas tev ir svarīgi, vai ne? Kas tev ir nozīmīgi? Un tad uzdrīksties iet to ceļu, ko tu sajūti sevī. Proti, nu, mēs sastopamies informatīvi ar ļoti dažādām tēmām, mēs sastopamies cilvēciski ar dažādām tēmām, un tāpat ir vienkāršākā lieta, kā var atpazīt to, ka ir kaut kas, kas norezonē ar tevi. Un ir kaut kas, kas nerezonē. Nu, piemēram, vai ne, jūs zinat, Horen, ka, nu, piemēram, mūzika. Nevar piespiest norezonēt ar mūziku, ar ko nerezonē, vai ne? Protams, tā ir taisnība. Bet ir, kas rezonē, un tu nevar saprast, kāpēc dažreiz. Jo tik dažādiem cilvēkiem tik dažādi rezonē. Un arī kādreiz ļoti dažāda mūzika. Nu, piemēram, cilvēks kādreiz uzskata, ka mana mūzikas interese no šejienas līdz šejienai. Un piepieši tur ir kaut kas, kas rezonē. Bet tas, ko es gribu pasacīt, pievēršam uzmanību tam, kas rezonē. Jo dziļākā nozīmē tā rezonance ir kaut kas, kas nenāk no mūsu, teiksim, racionāliem konceptiem, bet no mūsu būtības. To varētu varbūt aprakstīt tā, ka tava dvēsele atpazīst kaut ko. Un tā rezonance sajūta bieži vien ir kas tāds, ka tava dvēsele saka, šis ir kaut kas, kas tev ir ļoti svarīgs šobrīd. Pievērš tam uzmanību. Un vienkārši pievēršam tam uzmanību. Pievēršam uzmanību tam, kas rezonē. Un tas, kas nerezonē, tas nav man. Ja arī varētu sacīt tā, vienā dzīves periodā es satiekos ar kaut ko, nerezonē. 20 gadus vēlāk vēlreiz satiekos ar to pašu. Rezonē, vai ne? Es esmu izmetis dažus lokus pa starpu, rezonē. Kā jūs pavadījāt savu bērnību? Nu, vai tiešām bērnībā jūs arī sapņojāt kļūt par garīdznieku? Kā tas notiek? Kāda bija? Nu, jo lielai daļai, es atkal teikšu, lielai daļai cilvēki ir tāda stereotipiska domāšana, ka mācītājs tas ir tāds cilvēks, kurš tā visu, viņam ir tā nopietna, un mēs vispār nesaprotam, ka es tā arī stāvu cilvēks. Mums ir kaut kāds, mēs esam uzbūruši sev kaut kādu tādu šablonu.
Kā jūs nonācāt pie tā? Nu, taču nebija tā, ka tas hop, un jūs piedzimāt par mācītāju, tikai bijāt maziņš. Es neesmu audzināts reliģiski savā ģimenē, bērnībā, un dažreiz tas ir plus, nevis mīnus, jo kādreiz ļoti tāda, varbūt labi gribēta, bet vardarbīga reliģiska audzināšana visam mūžam atcit interesi par šo tēmu. Esmu sastaps arī tādus cilvēkus. Bet man ir jau kopš bērnības bijuši tādi vairāki klikšķi, kuros es esmu sajutis šo lielo klātbūtni. Tas viens klikšķis, es dažas no šiem notikumiem aprakstu arī pēdējā grāmatā starp divām bezgalībām. Viens tāds klikšķis bija apmēram, kad man bija 5 gadi, kas īstenībā ir tas ļoti vienkāršs notikums, ja no ārpuses to palūkojas. Es nāku no Vecmalgrāvi, mēs dzīvojam tādā mazā namiņā. Un esmu pamodies no dienas miega, acīm redzot kaut kur, nezinu, pēcpusdienā, un mājā neviena nav. Vecāka un vecākā māsa ir kaut kur izgājuši ārpusē, un es tā kā izēju ārā pa durvīm un nonāku dārzā, un ir kaut kāds arī jūlijs, un tā viss ir tādā pilnīgā pilnbriedā, zaļš un ziedošs. Ļoti, ļoti klus. Un tur ir dažas milisekundes, kur es kaut ko sajūtu. Un tad mirkli vēlāk tur parādās mani vecāki, sāka ar mani runāt, viņi bijušais mājas, un tas viss pazūda. Un es ilgstoši esmu atgriezies pie šīs atmiņas, un bija vajadzīgi kādi varbūt 20 vairāk gadi, lai es spētu noformulēt, kas tur toreiz notika. Un tad es vēlāk varēju noformulēt to, jā, es tur satiku Dievu. Tādu labvēlīgu, lielu klātbūtni, kur nu, tas nebija nekāds tāds, nezinu, burtiski reliģiskās formās, noteiksim, izpausts pārdzīvojums. Un tad man arī vēl bijuši daži tādi punkti, kuros es esmu šo lielo klātbūtni sajutis, un esmu arī sajutis tāds iekšējs mudinājums. Tas saistās arī ar manu lēmumu sākt studēt teoloģiju, kad man bija 18 gadi, un tā bija vasara. Es nepazinu nevienu, nu nezinu, tādu apzinātu kristīgu cilvēku, kurš varētu mani kaut kā motivēt, tur nezinu, iedvesmot vai mudināt to darīt. Bet piepieši, es atceros, tas bija 80. gada augusts, atceros. Vēl atceros, ka pa televizoru skatījos Maskavas olimpiskās spēles. Ar Lācīti olimpiskās. Jā, tas ir nu, komiski, kad tādas detaļas iespiežas atmiņā. Un piepieši iekšā bija tāda balss, kas sacīja, tev jāiet studēt teoloģiju. Balss. Kas mani sākumā pārsteidza, jo nu, 80. Gads Brežņevs dzīves un vispār nu, visa tā padomu vara liekas tur mūžīga, vai ne, zin kā, uz visiem uz ieročiem un durkļiem uzbūvēt. Un tā nepārtraukti atgriežas pie manis tādā neuzbāzīgā, maigā, bet vienlaikus neatlaidīgā veidā. Un tad kādā brīdī es domāju, nē, es tā paklausīšu šai balsī iekšējai. Un tad es mēģināju noskaidrot, kur tas ir, kā tas ir iespējams. Turpat Vecmalgrāvī netālu dzīvoja luterāņu mācītājs vietējais, pie kuras aizgāju ciemos, un turpat bija arī luterāņu baznīca, kurā es nekad nebiju spēris kāju. Un tad es tā kā viņam pajautāju, kas ir vajadzīgs, lai varētu sākt studēt teoloģiju, un viņš tādi ļoti aizdomīgi uz mani skatījās, jo nu, viņš bija redzējis mani uz ielas dažādos formātos. Pirms tam, nu, tā kā tur jaunieši dzīvo jauniešu dzīvi, vai ne? Un tad viņš tāda pārsteiguma, vai ne, tā, ne, nu jā, te ir Rīgā tāda teoloģijas seminārs, kur var studēt. Un tad viņš prasa, un kas ir vajadzīgs, lai tur varētu iestāties. Viņš tā vēl aizdomīgāk, nu, ir vajadzīgs būt kristītam un iesvētītam un saņemt draudzes mācītāju rekomendāciju. Un kristītas bija bērnībā katoļu baznīcā, un māma nāk no Latgales. Un tad nu, es viņam pajautāju, kas ir vajadzīgs, lai iesvētītos. Tad viņš man iedeva tur kādas grāmatiņas, kuras es izlasīju, un tad pēc kāda laika ierados pie viņa.
Un tad viņš man iesvētīja, un es nesapratu, kas ar mani notiek, bet es jutu, ka notiek kaut kas ļoti liels, ļoti būtisks. Un tad pāris dienas vēlāk pēc iesvētas vai ne, es ierodos un saku, kā es varētu dabūt to rekomendāciju. Un es domāju, viņš tā kā man uzrakstīja rekomendāciju, tad vienīgo attaisnojumu, ko viņš droši vien sevi jūta, nu, šis puisis pēc pāris mēnešiem jau būs citur. Nu, ko es te bojāšu nervus un tur atteikšu viņam vai ne? Nu, uzrakstīšu un viņš tur pēc diviem mēnešiem viņam apniks un viņš ies tālāk. Un nu, tā es nonācu šeit teoloģijas seminārā, un tur tad notika tādi daudzi jauni iekšēji klikšķi, jaunas pazīšanās. Es sastapu tur daudz nozīmīgus cilvēkus, draugus, kuri ir kopš tā laika man ir kļuvuši draugus mūžu. Un tur tā kā notika tas, ko droši vien varētu saukt par tādu apziņas paplašināšanu, ka tev paplašinās kaut kas tevī tavā bildē. Un tu sāc uztvert kaut ko, ko tu līdz šim neesi uztvēris. Un daži šī apziņas paplašināšanas brīži bija tādi, ka, nu, jā, ka tie tā izraisīja pat zināmu tādas, zināmas bailes tajā vecajai sistēmē. Nu, tad, kad notiek tas pagrieziens, ka tā vecā sistēma ir šaurāka un piepeši, nu, tur notiek kaut kāds paplašinājums. Un tu nonāc kaut kādā lielākā plašumā, tu sākumā neesi gatavs tajā plašumā dzīvot, tev ir no tā plašuma baila, un tev ir jāmēģina saprast, ko tur tagad darīt. Bet jā, šie tie paplašinājumi bija tādas ļoti būtiskas pieredzes, kas man ir mainījušas, un tādi klikšķi bijuši daudz. Ko teica jūsu ģimene, ka jūs paziņojāt, ka jūs dodaties studēt? Viņi bija pārsteigti, bet labvēlīgi. Bet labvēlīgi tai nozīmē, ka abi mani vecāki bija nu, cietuši no padomju varas. Un viņiem, un tas, ko mēs ģimenē vienmēr jutām, bērni, nu, šī te vara nav mūsējā. Un ir citas vērtības, vai ne, tādā, kādreiz vecāki to prot tādā bezvārdu kontekstā nodot bērniem. Un no šīs skatu punkta, jā, viņi, īstenībā viņi bija labvēlīgi. Protams, nu, kas, tas neatiecās uz citiem radiniekiem, vai tas neatiecās arī uz daudziem, nezinu, maniem klases biedriem vai līdzšinējiem draugiem, kuri saprata, ka tā laika pasaulē, uzturēt kontaktu ar, nu nezinu, kaut kādiem cilvēkiem, kuri studē teoloģiju, un tā tad ir padomvarēja opozīcijā. Un tas nozīmē, nu, mest uz sevi ēnu. Un tad bija tā, ka ļoti daudz cilvēku pārtrauc ar man attiecības. Es tagad daudzietā ziņā nonācu vakumā, ja, ka ļoti daudz tā kā apstājās, un es šos cilvēkus vairs nesatīku. Pēc atmodas tad daudz cilvēku atkal nāca draudzēties. Jo tad un, jau bija citi laiki. Jā, vai ne, un atcerējās, cik visi bijis labi, bet to vienu periodu, nē, jau, un tā bija tāda interesanta pieredze. Mana pirmā kalpošanas vieta bija Liepāja. Liepājā es kalpoju 7 gadus kā mācītājs, un tas bija tā interesanti to piedzīvot. Un tas ir ļoti mani arī kaut ko mācījis un veidojis, ka ir cilvēki, kurus tu pazīsti, un nu, Liepāja jau nav liela pilsēta, un viņš tev nāk pretī, bet viņam tad būtu tevi jāsveicina, bet uz ielas ir citi cilvēki, un tas cilvēks pāriet uz otru ielas pusi vai kaut kur ieiet citur, lai publiski nebūtu jāsveicina mācītājs, jo nu, visi to redzēs. Un, ei, nu zin, ko padomās. Jā, un īstenībā katru mīļu brīdi tu piedzīvo neskaitāmos mājienos to, ka tu esi otrās šķiras cilvēks. Tāda marginalizēta minoritāte. Ļoti vērtīga pieredze, kas ļauj saprast visu laikmetu marginalizētās minoritātes. Jo tu esi pats bijis šajā pozīcijā. Un tu zini, kā tas ir būt tur. Ja? Ka tu esi tāds savā ziņā sabiedriski spitālīgais, vai ne? Kurš tur pārstāv tādu maziņu, pieciestu daļiņu, kuru vajadzētu kaut kā iemasēt pēc iespējas ātrāk stūrī un iznīcināt. Ļoti vērtīga pieredze, kas arī, protams, tev liek nepārtraukti to formulēt, kas ir tas, kāpēc tu šeit esi. Ko tas tev nozīmē? Un tieši šie gadi mani visvairāk tādā labā nozīmē ir veidojuši.
Kāpēc dažos cilvēkos šī te interese par dievišķo dzimst tik viegli un tik dabīgi? Un daži cilvēki uzskata to vēl joprojām mūsdienās par tādu ticīgi. Nu, kas tad ir? Nesako līdz tehnoloģijām. Jā. Mums taču ir elektriskās mašīnas. Kāds dievs? Tas ir noslēpums. Tā labākā atbilde varētu teikt, tas ir noslēpums. Kāpēc? Vieniem kaut kas atverās ļoti viegli, citiem ir ļoti sāpīgs un sarežģīts ceļš, jāiet pie tā. Tā ir mistērija. Tā, nu, kā lai saka, varētu mēs mēģināt šeit atrast visādas sofisticētas atbildes, bet tas nebūtu labi. Jā, lai kādu grāmatu jūs sarakstītu, vienmēr saceļās vētra. Jūsu pirmā grāmata, viņa un viņš, vētra. Uz šīm grāmatām var skatīties no dažādiem skatpunktiem. Arī, ja mēs skatāmies uz grāmatu Viņa un viņš, pēc 10 gadiem cilvēki skatīsies un šķirstīs šo grāmatu un teiks, kas te ir tāds, kādēļ toreiz viņam tik ļoti uzbruka un nevarēs saprast īstenībā. Ja? Un tas tikai nozīmē to, cik nu arī, jā, cik varbūt viena sabiedrības daļa ir ļoti piesaistīta noteikta veida formulējumiem un vārdiem, netik daudz pieredzei, un mēs jau bieži vien reaģējam neapzināti sarunā nevis uz saturiem, bet uz manis vai tevis lietotajiem vārdiem. Vai ne? Jūs zināt, kā tas horen ir, ka ir daži tādi vārdi, kā tādi, nu, kā tādi marķieri, kuri tu dzirdi tinkš, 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 aha, esi uzmanīgs. Tie nav mūsējie, vismaz manējie saka, ka tie, kas lieto tādus vārdus, nav mūsējie. Un, lai ko tu tālāk runātu, viss, tu esi katalogizēts, tu esi kastītē. Vai otrādi, es runāju, un šis cilvēks lieto man pazīstamus vārdus, manu slengu. Un es uzreiz atveros, es saprotu, tā ir tāds pats kā es, un es varu tā savu sirdi atvērt un sarunāties. Un tas ir iespējams atkal tā, tas galvenais šķērslis, ka mēs apstājamies bieži vien pie terminiem, pie lietotiem vārdiem, bet nemēģinam paskatīties, kas aiz šiem vārdiem slēpjas dziļāk. Un, nu, kā lieto pasaka, nu, šis ir galds, vai ne? Neatkarīgi no tā, kā mēs te viņu varētu saukt, tas joprojām paliks galds. Ja divi cilvēki mīl viens otru, vai viņiem ir svarīgi? Kādā vārdā kāds varētu apzīmēt šo procesu? Pilnīgi nesvarīgi. Tā pieredze ir svarīga. Juri, man jums ir jautājums un dāvana vienlaicīgi. Nu, viens no maniem moto ir tas stop the war, par kuru es ceru, ka jūs būsiet dzirdējuši. Tas ir apturēt karu, nu, lai mēs varētu vismaz tā jums dāvanu Jā, lūdzu. Jā, paldies. Un tas mans jautājums ir, ko mums vajadzētu darīt, lai mēs vismaz apturētu to karu, lai mēs apturētu to naida eskalāciju, to radikālismu, jūsu konkrētais, jūsu redzējums, jūsu pieredze. Ja šeit ir visu laiku karš iekšpusē, tad nepārtraukti ir arī karš ārpusē. Tajā brīdī, ja tevī iestājas miers, tev pašam ar sevi iestājas miers, tu kaut kā vairs neesi tik viegli uztrigerējams no ārpuses. Un man šķiet, ka tur, kur šajā pasaulē ir miljoniem sevī nedrošu, izbijušos, konfliktā ar sevi esošu cilvēku. Cilvēki, kuri sevī jūtas ļoti, ļoti slikti. Viņi pirmkārt ir ļoti labi uztrigerējami no jebkurām negācijām, ietekmējami, apvienojami kaut kādās grupās. Jo tajā brīdī, kad tu uzbrūc citam, tu vari vismaz uz mirkli aizmirst, ka tev pašam sāp. Un tāpēc karu ārpusē var pārtraukt tikai visi tie ceļi veidi, kas palīdz pārtraukt karu iekšpusē. Un es domāju, vienā dzīves daļā mēs tur esam tādā nepārtrauktā karā. Pagāja diezgan daudz laika, un tas man bija pēc 35 plus, kad es sāku pamanīt, cik ļoti
negatīvs es īstenībā esmu pret sevi. Ka es sevi nekad neesmu mīlējis. Ka principā es pret sevi izturos kā pret tādu pieciešamu algotni, ar kura darba rezultātiem tu nekad neesi apvienāts līdz galam, un kur tu vari labākajā gadījumā teikt, nu, okay, ja? Pēc sliktākajā gadījumā uzslānīt vēl. Ka principā tu esi tādā nu, negācijā un noliegumā pats ar sevi. Un tas bija tāds nu, satricinošs pārdzīvojums, jo vienā dzīves brīdī jaunībā liekas, nē, nu viss jau ir kārtībā. Ja? Jā, nu mēs, zini, cik vienkārši ir pieņemt tādus apgalvojumus konceptuālā līmenī, ir jāpieņem sev, skaidrs, jā, šķirām nākamo. Paga, bet jautājums, vai tu esi to izdarījis? Un tad kādreiz dzīves vidū tu saproti, tu nekad vēl neesi sev pieņēmis pa īstam. Tu visu laiku esi kara stāvoklī. Tu visu laiku kaut ko ienīsti sevī. Tur viss kaut kas saistās ar tavu bērnību, ar daudzām citām lietām, ar kurām īstenībā ir jāsāk strādāt. Un nu jā, tad, kad dzīves vidū mēs sākam atklāt visu to lielo nekārtību, to galveno nekārtību mūsos, sākās īstenībā tas pats labākais laiks. Līdz tam, zin kā ir, tur iekrutas ir okeāns, un mēs noķeram mailītes un stāstam visiem, ko es tagad te noķēru, ja? Kamēr haizivis tur lielā, tā mēs neķeramies klāt, mēs tās vispār nemaz negribam redzēt. Bet katru mailīti, ko mēs noķeram, vai ne, mēs staigājam apkārt pa visiem laukumiem un stāstam. Un tad vienā brīdī mēs iespējams sākam just, ka būtu jāķeras klāt pie tām haizivīm. Un atkal, redz, tas ir tas interesantais. Tie sāpīgie neatrisinātie jautājumi, kurus mēs bieži vien esam gatavi redzēt tikai dzīves vidū, piespiež sāk darīt kaut ko, kas tevi pa īstam sāk mainīt. Labi, Juri, man ir praktiskas dabas jautājums. Atgriežamies pie realitātes. Atkal viens no mūsu mazajiem kariem, kuru mēs tagad karojam, viendzimuma laulības. Kā uz to mums vajadzētu pareizi raudzīties? Ļoti daudzslaņains jautājums un droši vien atbilstoši cilvēka dzīves ietveram vai līdzinējai dzīves pieredzei cilvēkiem ļoti, nu kā lai saka, skaidri, vai ne, ir tā kā tie kritēriji. Man uz šo ir tāda atbilde, tās ir pat tādu īsu. Tieši kalpošana garīdznieka amatā, un es nokalpoju 35 gadus, nu, mazliet tas ir, vai ne? Man ļoti daudzos manos uzskatos veica korekcijas. Kā daži mani cienījami lieli teologi to brīnišķīgi saka, no tad, kad teoloģijas students pabeidz, nezinu, teoloģijas fakultāti, vai ne, tad viņš visu zina. Vai ne, tad visvairāk. Jā, tur aizie uzkāp uz kanceles un tu var pamācīt visu pasauli, vai ne, Dievu varbūt pat var pamācīt. Bet tad dzīve un pieredze ir tā kā vēl otrā un trešā augstskola, un tā sāk veikt savas korekcijas, citiem vārdiem, nu. Ir visādas konceptuālās līnijas, kuras uz papīra izskatās labi, bet dzīve ir savādāk. Un tad, kad es sastapos tīri dabiski, esot ļoti lielā draudzē, esot pastorālās attiecības dažādiem cilvēkiem, arī daudz homoseksuāls cilvēkus, abu dzimumu, dzirdēju viņu stāstus un varēju kaut kādā veidā empātiski iejusties šajos cilvēkus. Tas man ļoti būtiski mainīja to bildi. Jā, nu, mēs sakam šobrīd, jā, tur var strīdēties un diskutēt par to, ka, nu, nezinu, daži procenti cilvēku, labi, nestrīdēsimies par cipariem, bet daži procenti cilvēku piedzimst šajā pasaulē homoseksuāli. Un viņu iespēja mīlēt ir viena forma, viens veids. Jā. Un no viņu perspektīvas, viņu mīlestība, tā kā viņi to redz, ir pilnīgi dabiski. No mūsu perspektīvas, nezinu, tādas varbūt heteroseksuāļa perspektīvas, nu tas var likties nu, visādi. Ja? Ne tikai ļoti dabiski, bet arī ļoti patiesi. Jā, tā ir tā forma, kā tu vari mīlēt. Te nav stāsts par to, kā varbūt vienkāršojot daudz domā, mēs attaisnojam, nezinu, kādas cilvēku
nezinu, degradācijas pazīmes un vājības, netikums. Samaitāšana, vai ne, no citiem vārdiem, nu, daudziem izpratni tāda, ka homoseksuālisms ir tā kā, nu, visa veida pornogrāfiskās attīstības un seksuālo, teiksim, seksuālo fantāziju augstākais punkts, nu, apmēram tad, kad, nu, mēs visu esam izsteigājis, tad es tagad mēģinu iet tur, bet tā tas nav. Juri, mūsu ieguvumi un mūsu zaudējumi no šī te Covid laikmeta? Droši vien vēl jāpiet kādam laikam, lai varētu par to runāt. Medicīnas speciālists saka, ka šāda veida pandēmijas vidē ilgs 3-4 gadus. Tas nozīmē, ka mēs esam tajā pirmajā daļā vēl. Tā kā līdz ar to... Procesā. Mēs esam procesa vidū. Un līdz ar to ir tā jāpiesargājas izsacīt kādus slēdzienus. Bet, ja mazliet plašāk mēs paskatāmies, nu, nav jau tā, ka Covid-epidēmija ir pirmā un vienīgā krīze pasaulē, vai ne? Nu, nebūtu Covid-epidēmijas vispār vārdu krīze varētu izsviest ārā no mūsu leksikona. Es domāju, mēs dzīvē esam piedzīvojuši daudzas krīzes un piedzīvosim vēl. Un katra krīze ir izaicinājums, respektīvi, tik liels paplašinājums ar viskaut ko jaunu mūsu dzīvē, kas... No vienas puses mums izraisa bailes, paniku, dusmas, pretestību, bet no otras puses, ja mēs izturam, ja mēs nevis saraujamies, bet mācamies atvērties, katra krīze ir milzīga izaugsmas iespēja. Jo krīze, nu, mēs varētu raksturot ļoti vienkārši, tā ir situācija, nevis vienkārši grūts brīdis, tā kā arī cilvēki mēdz sacīt, bet krīze ir situācija, kur es ar līdzinējām zināšanām, līdzinējo pieredzi netieku galā. Tā ir krīze. Es nezinu, ko darīt. Pa īstam, kad es sajūtos tā, es nezinu, ko darīt. Nav tādas pieredzes. Jā, tā ir krīze. Ar visādas grūtības ir bijušas, bet es zināju, ko darīt. Šeit es nezinu. Tad, nu, ko tas nozīmē? Nu, tas ir izaicinoši. Vai, nu, tad, nezinu, tad es palieku ar to nezināšanu, un, nu, tad kaut kā man iemaļ stūrī. Vai tas var būt labs izaicinājums, tad mācīties kaut ko jaunu, ko es vēl nezinu, un iegūt jaunu pieredzi. Un skat, es varu tikt ar to galā. Tā kā faktiski katra krīze ir labs tāds triggers, var izaicinājums augt cilvēkam. Un es domāju, šī iemesla dēļ krīzes ir neatņemama mūsu dzīves sastāvdaļa. Neatņemama dzīves sastāvdaļa. Tas ir ritms. Vispār bez tā pat nevar iedomāties dzīvi. Nav tā, ka mēs varētu no tā noslēpties un pasargāties. Bet pat, ja varētu noslēpties, tas būtu pats sliktākais, kas ar mums varētu notikt. Jo faktiski, nu, mēs jau esam arī līdzinējā dzīvē gājuši dažādām krīzēm cauri. Un faktiski sekmīgi šķērsots krīzes mūs ir darījušas par dziļākiem un gudrākiem cilvēkiem. Vai ne? Skaidrs. Nu, katrs cilvēks iet cauri dažādām krīzēm, nezinu. Bērns kļūst par pusaudzi, vai ne? No vienas puses tu šķērso jaunu robežu, ir forši būt pusaudzim, tev vairāk kaut ko atļauj, vai ne? Bet tu nekad neesi bijis pusaudzis, tad tur hormoni kustās, visādas jaunas vajadzības un iegribas rodas, un tu nezini, kā ar to tikt galā. Tu vēl tur neesi bijis, un tev tagad ir jāsaprot, kā to visu menedžēt, kā tur to visu veidot. Tātad no vienas puses ļoti daudz jaunas iespējas, bet tev ļoti daudz jāmācās, un iespēja arī, nu, kā lai saka, nolaust kaklu, vai ne? Un tā, nu, mēs ejam cauri veselai virknei attīstības krīžu, ja tā var sacīt cilvēks katrs savā dzīvē. Un šīs krīzes vēlas mūs draudzīgi paspiest izaugsmas virzienā. Nevienmēr tas tā notiek. Automātiski nav tā, ka krīze visus cilvēkus padara labākus, vai ne? Līdzīgi kā cietums. Jā, dažs, nu, līdzīgi, kļūst par bandītu, dažs par svēto. Nu, līdzīgi kā nekas šajā pasaulē nav tāds, kas visos cilvēkos izraisītu kaut kādas vienādas reakcijas, vai ne? Daudz cilvēki no sabiedrībā populāriem ir trāpījuši čekas maisos. Kā jūs to redzat? Kā mums ir pa daudziem cilvēkiem brīnums tāds par jums ir bijis kāds dosjē čekas maisā vai kas? Tad, kad atslepenojušos
maisus. Jā. Tad katrs cilvēks, kas vēlējās, varēja griezties totalitārismu seku dokumentēšanas centrā un palūgt, vai par viņu ir kādi materiāli. Mm-hmm. Un, par mani bija tur daudz ziņojumu rakstīti. Vai ne? Respektīvi, nu, bija cilvēki, kuri bija rakstījuši par mani ziņojumus, un dažus es varēju no tā atšifrēt. Nu, tāda lapiņu, ko, piemēram, lapiņu par kauns. Jums rakstīja? Nu, teiksim, ka man ir pretpadomu noskaņojums, un ka man ir visādas pretpadomu intereses, un tam līdzīgi. Un grāmatas? Nu, jā, jā, jā. Un pat nu, tā kā, ka es esmu tāds, padomu, varēju ļoti bīstams cilvēks. Bet, nu, stāsts ir par šiem pašiem cilvēkiem, kuri ir maisos, un es atceros, neilgi pēc atmodas bija kādi 2-3 gadi pagājuši, kad viens mans kolēģis atnāca pie manis un teica, zini, Juri, man tev ir vienkārši, es nevaru, man tev ir jālūdz piedošana, jo piedod, zin kā, es esmu ziņojis par tevi, esmu rakstījis par tevi ziņojumus. Vienkārši es gribu tev pateikt, vai tu man esi gatavs piedot. Un, protams, es teicu, jā. Skaidrs. Un es šo cilvēku pēc šī brīža sāku cienīt tā ļoti, ļoti īpaši, ka viņš atnāca un to pastāstīja man. Nu, tam ir vajadzīga liela drosme. Milzīga drosme, jā. Un protams, nu, no šiem ziņojumiem par mani es tur varēju arī, kā lai saka, atšifrēt dažus citus cilvēkus, kuri, protams, nu, tā nerīkojās. Un skaidrs ir tas, ka tas ir tāda, arī tāda milzīga tēma, milzīgs jautājuma lokas, kur droši vien mēs varam skatīties no vienas puses uz cilvēkiem, kuri noteiktā veidā tika piespiesti vai, nezinu, šantažēti. Vai vienkārši sabijās. Jā, un cilvēki, kuri darīja tik maz, cik vien iespējams, un es zinu gadījumus, kad bija cilvēki nu, rakstījuši kādas ziņojums, kas viņam bija jādara, bet viņi tieši otrā to ziņojums bija mazliet miksējuši un veidojuši tā, lai kaut kā būtu par labu tam cilvēkam. Nu, nezinu, ko, par ko viņi raksta. Bet, protams, tad bija arī tādi, kas to darīja no sirds un darīja vairāk, nekā no viņiem prasīja. Un tā ir, redz, tā sarežģītā lieta, ka tu nevari šeit tik vienkārši novilkt, vai ne, to robežu un to līniju. Tāpat kā, nu, arī bija, nu, mēs šobrīd redzam tajos čekas maisos, pilnīgi visi augstākie konfesiju vadītāji, visi arhibīskapi, kardināli un tā tālāk, visi ir bijuši, nu, formāli čekas ziņotāji, ja? Te liekas traki, vai ne? Visa, kā tā? Visa baznīcas spice, visu konfesiju spice, vai ne? Un atkal, tur, zinot mazliet tos laikus un atceroties 80. Gadus, es teiktu, bija cilvēki, kuri saprata, ka atsiemredzot tā ir vienīgā iespēja, un viņi darīja maksimāli labāko savai baznīcai iespiest iekšā spīlēs, bet vienmēr centās izkarot lieku kvadrātcentimetru. Un bija cilvēki, kuri sirsnīgi vai ne, kā lai saka, ar savām rokām apspieda paši savus garīdzniekus un savu baznīcu. Tas bija tā briesmīgi redzēt, ka ir daži baznīcas vadītāji, ar kuru rokām čeka iznīcina baznīcu. Varbūt nedaudz par kristīgo meditācijas centru. Kā tur nonākt? Kur meklēt? Kā gūt šīs zināšanas, kuras jūs esat guvis ar savu ceļu dzīves? Jā, nu, tas sākās ar to, ka pirms, nu jau jā, pirms 12 gadiem mēs ar manu sievu Ingu izveidojām Elijas namu meditācijas centru Ventspils novadā, un esam šai laikā tur noturējuši apmēram 300 retrītus, 1, 2, 3, 5, 7 dienu garus, kas ir īstenībā bijusi tāda ļoti skaista pieredze, iespēja sastapties dažādiem cilvēkiem. Pirms 4 gadiem kopā ar uzņēmēju Uldi Pīlēnu mēs izveidojām Integrālās izglītības institūtu, vienu tādu plašāku ietveru, kur ietverā tieši tāpat mēs runājam gan par meditāciju, bet arī paskatāmies tādā uz garīgumu tādā starpdisciplinārā kontekstā, kas man vienmēr ir licies svarīgi, respektīvi, ka garīgums nav kaut kas norobežots no dzīves, no pasaules. Zin, kā tev liekas, nu šeit ir garīgums, un tad, nu, zina, apmēram, visa pārējā reālā pasaule. Sorry.
garīgums īsts ir vienmēr cieši sasiets kopā ar visu pārējo dzīvi. Un, manuprāt, ļoti interesantas programmas mums ir izdevies veidot, kas ir tādas starpdisciplināras, kas parāda to, kā garīgums var būt saistīts ar uzņēmējdarbību, kā garīgums var būt saistīts ar visdažādākajām cilvēka dzīves jomām. Un, jā, dažāda veida izaugsmes seminārus mēs organizējam Integrālās izglītības institūtā. Un, protams, beidzam mūsu 8 mēnešus. Mēs nevarējām noturēt klātienes pasākumus un notika dažādi tiešsaistes semināri. Bet šobrīd atkal tātad ieskatīties tajā, kas notiek mazajā ciematiņā Lūžņā, Ventspils novadā, ir divas vietnes stacija.lv un elīsnams.lv un iii3.lv būs iespējams redzēt dažāda veida retrītus, kas var palīdzēt cilvēka garīgai izaugsmai. Tas, ko es arī mēģinu uzsvērt savā jaunajā grāmatā starp divām bezgalībām, cilvēkam ir iespēja sākt no atšķirīgām vietām savu garīgo izaugsmu. Tas nav tikai tā, ka garīgums ir tikai meditācija, bet meditācija kaut kas ļoti nozīmīgs. Šauba nav, un tā ir mana pieredze, bet es zinu to, ka ir cilvēki, kuriem ir ļoti grūti sākt ar to, dažādi iemeslu dēļ. Un ir cilvēki, kuriem būtu vieglāk sākt, nezinu, ar kaut kādām ķermeņa praksēm, ar iztēles praksēm un tamlīdzīgi. Un tāpēc mēs arī savās programmās piedāvājam dažādas iespējas cilvēkam uzsākt savu garīgo izaugsmu, respektīvi, sajust, no kura punkta varētu sākt es. Piemēram, stacija LV, kas arī ir viens tagad tāds topošs, skaists, jauns centrs, turpat Lūžņā mēs pārbūvējam veco Lūžņas staciju un robežu apsardzes punktu. Tur notiek vasarās daudz semināri, kuri saistās ar cilvēka tādu transformācijas ceļu dabā. Kādā veidā tu daba var kalpot kā spogulis, kas tev labāk palīdz tikt pašam pie sevis. Un es domāju, ka ir daudz cilvēki, kuri kaut kā labi jūtas dabā. Un kuriem varbūt ir, nezinu, grūti ieiet dievnamā vai grūti apsēsties uz 30 minūtēm klusumā, bet ļoti labprāt tie cilvēki pastaigājas pa mežu vai pastaigājas pa jūras malu. Un tad šiem cilvēkiem ir iespēja izmantot, pavilkt mazliet to līniju garāku un dabas vidi, ar kuru tātad tu izjūti rezonanci. Izmantot kā spoguli, kurš tev palīdz labāk ieraudzīt sevi, sastapt sevi, un ir atkal vesela virkne izkoptas metodes, kas šajos dabas retrītos var cilvēkam palīdzēt, labāk nonākt pie sevis. Citiem vārdiem, tas, ko mēs mēģinām darīt, mēs mēģinām dot tādu plašāku pieeju dažādiem cilvēkiem, pie viņu garīgās izaugsmes atbilstoši tam, kur mēs katrs stāvam, vai ne? Atkal, es gribētu noslēgt ar to pašu, cienot cilvēka likteni un viņa ceļu un vietu, kurā tas cilvēks atrodas. Ko jūs sacīsiet Dievam, kad jūs viņu satiksiet kādu dienu? Es viņam sacītu, paldies par to dzīvi, ko tu man iedevi. Es nebūtu varējis vēlēties labāku. Pievieno savu komentāru, ko tu domā par Jura Rubeņa sarakstītajām grāmatām. Un, protams, piesako kanālam Rulē ar Horenu, Facebook, Instagram un YouTube. Rulē ar Horenu.